Re, viss ēters ir te! Savukārt nedaudz atgriežoties atpakaļ uz Zemes, no mēnesa un no kosmosa mums pievienojies kolēģis Toms Pastors, pasaules panorāmas vadītājs un ārlietu zinātājs. Ja. Labrīt, Tom. Labrīt. Mēs ar tevi arī gribētu tās aktuālās šīs nedēļas tēmas pārunāt, un lai cik tas dīvaini nebūtu, nāks secināt, ka kādu laiku mēs tā skaļi par Brexitu neesam runājuši. Es iepriekš biju pilnīgi... Vai nebija katra diena? Nebija katra Man liekas, ka katra trešā. Varbūt vairāk tur Madride un klimata samits un tā tālāk, bet šoreiz tiešām arī par Lielbritāniju. Tur svarīgas vēlēšanas šajā nedēļā, cik saprotu, gaidāmas, kā tad ar to Brexit gaitu un ietekmēm uz to? Jā, atgriežamies pie šī temata. Nu jā, jāsaka, ka jau atkal izšķiras Brexit liktenis jau kuro reizi. Ārkārtas balsojums Lielbritānijā nepieciešams, jo tika nokavēts kārtējais izstāšanās termiņš. Tas bija 31. Oktobris, tagad 31. Janvārs, bet tikai var būt joprojām. Boris Johnsons premjerministrs baida savus atbalstītājus, ka ja viņa konservatīvie spēki šajās vēlēšanās neuzvarēs, neiegūs vai nu pārliecinošu vairākumu vai vismaz tādu mazākumu valdību kā pašlaik, tad Lielbritānija gaida vēl lielāku juku laiki. Viņš uzskata, ka tādā gadījumā leiboristi un liberāli demokrāti varētu sarīkot pat vēl vienu izstāšanās referendumu. Tas ir viens referendums, bet otru referendumu vēl arī par Skotijas neatkarību. Savukārt leiboristi Jeremy Corbynam vadībā uzskata, ka ir tiešām jāsarīko jauns balsojums, kurā tad Britiem būtu vairāk iespēju izvēlēties. Bet liberāli demokrāti vispār saka uzreiz jāceļ 50. Šis te paragrāfs un jāceļ Lielbritānijas izstāšanās. Tā kā ļoti interesanti jautājums, kurš varētu uzvarēt no socioloģiskās aptaujas pagaidām liecina, ka Johnsons var justies gana komfortabli. Tātad, ja ne vairākums, tad vismaz mazākuma valdība, taču mēs jau iepriekš redzējām, ka socioloģiskās aptaujas mēdz būt nepareizes, tīpaši Lielbritānijas gadījumā, kad arī prognozēja, ka Lielbritānija neizstāsies no Eiropas Savienības, taču nobalsoja 52% par to. Jā, nu redzēsim, protams, kādi būs rezultāti, sekosim tam līdz, bet tikmēr Parīzē ļoti nozīmīga tikšanās ir noslēgusi šis Normandijas formāts, tā dēvētais. Mērķis pārtraukt asins izliešanu Ukrainā. Nu, un vismaz tā ziņas, kas ir atnākušas, tā kā zināmas cerības vieš, ka situācija varētu uzlabot. Nu jā, tādi piesardzīgi komentāri. Francijas prezidents Emmanuels Macrons teica, ka nu, nekas tāds brīnumains nav atrasts, nav nekāda tāda ļoti izteikta risinājuma, taču ir virzība, un šī virzība pirmo reizi 3 gadu laikā uz kaut kādu progresu. Nu, faktiski tur ir tādas tehniskas vienošanās par to, ka spēki tiks atvilkti vēl no 3 apdzīvotām vietām. Arī gūstekņu apmaiņu visi pret visiem. Tā ir formula, par ko daudz runāja Volodimirs Zelenskis, Ukrainas prezidents. Tā kā ir cerība, ka vismaz līdz gada beigām tas tiks panākts. Tālāk jau vēl viena tikšanās pēc 4 mēnešiem, tad viņi skatīsies tālāk, kāds ir progress bijis, jo iepriekšējā pieredze liecina, ka sadursmes tāpat notiek, Ukrainas karavīri tāpat iet bojā, lai gan daudz mazāk nekā pirms gadiem. Viss tagad būs atkarīgs no tā, kā situācija attīstīsies tālāk un vai būs jaunas sadursmes. Nu, un es beidzot par kādu vēl nedaudz no mums attālāku reģionu, lai gan pasauli, cik mēs zinām, globālais ciemats tāpat ir maz, un tas nemaz tik tālu arī nav, bet tik un tā par genocīdu pret Mjanmas musulmaņiem. Šis jautājums tiks šodien tieši Hāgā starptautiskajā tiesā runāts par to, par šīm apsūdzībām. Kāpēc starptautiskā uzmanība šim aspektam tik liela ir pievērsta? Nu jā, it kā attāli, bet apsūdzības ļoti nopietnas, genocīds pret veselu tautu, kas ir pēc cilvēktiesību organizāciju domām noticis pēdējos gados Mjanmas pārmaiņu laikā. Un šeit arī ļoti paradoksāla situācija Mjanmas faktiskā politiskā līdera Aung San Suu Kyi, kādreiz saņem Nobel miera prēmiju par nevardarbīgo pretošanos, par tām pārmaiņām, ko viņi panāca militārā diktatūrā, kas ir Mjanmā bija ilgstoši valdoša, tagad jau ir daudz vairāk mīkstināta. Taču viņa šajā konfliktā ir nostājusies armijas pusē, apgalvo, ka tur nav bijuši nekādi tādi cilvēktiesību pārkāpumi, bet tikai militāras operācijas pret islāma radikāļiem, un tā uzskata arī liela daļa Mjanmas iedzīvotāji, kas lielākoties ir budisti, viņi uzskata rohīņģus par nelegāliem imigrantiem no Bangladešas, bet no starptautiskā sabiedrība tam absolūti nevar piekrist. Un jo tās arī ziņas par zvērībām, kas pastrādāts pret šiem cilvēkiem, tas ir briesmīgs, tas ir briesmīgs, un iedziļinoties, tur tiešām ir šausmu stāsti. Un tagad Aung San Suu Kyi pati brauc uz Hāgu aizstāvēt savu valstu
valsti, bet nu, jāsaka, viņa nu, noteikti ir kritusi starptautiskajā nežēlastībā saistībā ar to, kā viņa attiecās pret šo problēmu. Viņai pat atņemts arī vairākas balvas, kas viņai tika piešķirtas par iepriekšējo to aktivitāti. Jā, nu, dažādas aktualitātes pasaules panorāmā, kas pasaules panorāmā arī šīs te tēmas Normandijas samits, tur Ilze Nagla. Pašlaik atrodas mūsu kolēģi uz Lielbritāniju, ir devusies Ina Strazdiņa. Skatīsim arī ļoti interesanti, varbūt jau redzējāt komēdiju video, ja, kur parodēti NATO politiku, to starp arī mūsu prezidents, tā kā noteikti būs interesanti.